Rīgas Stradiņu universitātē šodien notiks Ličnēja augstskolas rektora Aigara Petersona inaugurācijas ceremonija otrajam pilnvaru termiņam. Viņa amatā pārvēlēja vienbalsīgā Satversmes sapulces locekļu balsojumā par novembrī. Šorīt Aigara Petersona mēs esam aicinājuši uz sarunu arī par to, cik sekmīgi pildās augstākās izglītības reformas mērķi un kas palīdz mūsu studiju programmu starptautiskajā konkurētspējā. Labrīt! Labrīt! Protams, jums nozīmīga diena. Sveicam vēlreiz ar šo pārvēlēšanas. Pēc pārvēlēšanas jau bijām ar jums tikušies. Bet vēl viens būtisks notikums šī ir RSU zinātnes nedēļa. Un tās ietvarā diezgan svarīga lieta šodien farmācijas studiju un pētniecības centru atklās, kurā ieguldīta 22 miljonu eiro, kā arī ziņojam. Kā jūs teikt, kāda būs tā loma universitātes tādā studiju piedāvājumā kopējā attīstībā? Sirsnīgi pateicos par apsveikumu. Šodien tiešām ir ārkārtīgi būtiska diena Rīgas Stradiņu universitātes vēsturē, jo šodien mēs atveram farmācijas apmācības un pētniecības centru. Šis centrs būs platforma ļoti nopietniem zinātniskiem pētījumiem, studentu apmācībai, cieto zāļu formu laboratorija un perspektīva arī ražotne. Ko mēs gatavojamies pētīt, ko mēs gatavojamies ražot? Visdrīzāk tiks pētīts dažādas substances, no kuriem tālāk mūsu farmācijas giganti veidos jaunus farmācijas produktus, kas, protams, ir pieprasīts starptautiskā tirgu, respektīvi tas būs milzīgs pienesums Latvijas tautas saimniecībai, fantastiska bāze arī studējošo izglītībai, jo mūsu šīs studijas arvien vairāk tiek tuvinātas industrijas prasībām, tātad izēja cauri tehnoloģiju pārnesi uz inovācijām, uz industriju, un mēs uzskatām, ka tas ir sarežģītākais objekts, kuru mēs esam varējuši izveidot Rīgas Stradiņu universitātes vēsturē. Un, protams, ne jau tās sienas un ne jau tās skaistās flīzes uz sienām, ja, bet visu tā dārgā tehnoloģiju iekārtu, faktiski komplektācija, tā arī paņēma visus šos finanšu līdzekļus. Jā, mēs pēdējā laikā ļoti daudz runājam par finansējumu, tā skaitā arī par valsts finansējumu zinātnei, kas daudzu gadu garumā ir bijis nepiedodami, nepietiekams. Cik lielā mērā Stradiņu universitāte paļaujas uz valsts finansējumu vai varbūt ir atradinājusies un paļaujas uz saviem spēkiem? Jā, šī ziema mums ir bijusi ārkārtīgi sarežģīta. Faktiski trīs mēnešus mēs esam strādājuši pazeminātas temperatūras apstākļos, pa pusei attālināti. Mēs esam ietaupījuši vairāk kā 200 tūkstoši eiro. Tajā pašā laikā šī nenormālā inflācija, šī ārkārtīgi augstā energoresursu cena un respektīvi arī, protams, kara iespējas uz Latvijas ekonomiku ir jūtams arī Rīgas Stradiņu universitātē. Valdības ambīcijas ir ļoti augstas Rīgas Stradiņu universitātei, tāpat kā vadošajām zinātnes universitātēm būtu jāiekļūst pasaules 500 labāko universitāšu skaitā. Ar šo finansējumu, kas tiek paredzēts gan augstākai izglītībai, gan zinātnē, to izdarīt nav iespējams. Būtībā finansējuma apjoms pētniecībā nav pieaudzis, neskatoties uz to, ka mēs esam definēti kā zinātnes universitāte. Faktiski mēs neredzam finansējuma pieaugumu pētniecībai, pat otrādāk mēs neredzam finansējuma pieaugumu arī augstākai izglītībai. Un, protams, Rīgas Stradiņu universitāte ar savu pienesumu, kā mēs zinām, mūsu apgrozījums ir vairāk kā 100 miljonu gadā, un aptuveni 40% ir mūsu pašpelnītais, mēs nespējam nosekt šo te deficītu. Kas tad būtu jādara? Koriģēt šo ambīciju par universitāšu topa 500-nieku vai koriģēt pieeju, kas rada resursu šī definētā mērķa sasniegšanai? Nu, protams, pirmkārt, netraucēt mums pelnīt naudu. Tas ir pirmais. Kurš traucē? Neapgrūtināt mūs ar dažādām birokrātiskām prasībām. Nu, ļoti grūti teikt, tas ir tāds multifaktoriāls models, ja, bet tik pa brīdīm mēs jūtam, ka mums tiek aizlikta kāja priekšā, organizējot šo augstākās izglītības eksportu. Un es domāju, nepavelti mēs meklējam šobrīd izējas ceļus ārvalstīs, veidojot filiāles Vācijā un klīnisko studiju centrus Vācijā, Skandināvijā, Izrēlā, Itālijā, jo attīstīt šo te sadaļu Latvijas valstī ir ārkārtīgi grūti. Kāpēc? Tāpēc, ka, piemēram, viss šīs infrastruktūras izmaiņas un arī šie sadārdzinātie maksājumi, piemēram, lai mēs ievestu universitāšu slimnīcās savus studentus, mums faktiski tiek dubultota šī te
maksa, it kā universitātes slimnīcās Rīgas Stradiņa universitātes studentiem būtu jāiet bez maksas un jāgūst šīs te fantastiskās prakses, bet maksājums pēc maksājuma faktiski, es saprotu arī mūsu kolēģi slimnīcās, arī viņiem šī te inflācija, nepietiekamais finansējums, uzliek jaunas prasības, izaicinājums, bet būtībā paliek ar vien grūtāk attīstīt arī pētniecību tikai no pašpelnītajiem līdzekļiem. Un šobrīd mēs neredzam šo te pieaugumu, un diemžēl šī prognoze, arī konsultējoties ar Finanšu ministriju, ar Izglītības zinātnes ministriju, nav pozitīva. Mēs arī tuvākos divos gados neredzam šo pieaugumu pētniecībai, būtisku pieaugumu. Runājot par augstākās izglītības ekspertu, tas ir nozīmīgs ienākuma avots, protams, augstskolai, tas ir arī nozīmīgs vispār pienesums valsts ekonomikai kā tādai, bet ir dzirdēts iebildums par to, ka paņemot ļoti daudz ārzemju studentus mūsu pašu jauniešiem, tiek samazināts iespējas izglītoties kvalitatīvi. Cik pamatots ir šis pārmetums? Šis pamatojums ir ļoti absurds, es gribētu teikt. Vai mūsu rezidenti, piemēram, saņem tieši tādas pašas kvalitātes izglītību Absolūti. Un apstākļus kā ārzemju rezidenti? Absolūti. Es gribētu teikt, ka gan mūsu studējošie, gan mūsu rezidenti saņem pilnīgi tādu pašu izglītības programmu, gan satura ziņā, gan kvalitātes ziņā, kā ārvalsts studenti. Un, piemēram, šis te farmācijas, varētu teikt, apmācības pētniecības centrs nekad nebūtu radies, ja mums būtu tikai valsts finansējums. Rīgas Stradiņa universitāte tur ir ieguldījis 13 miljonus eiro no pašpelnītiem līdzekļiem. Un tur mācīsies gan ārvalsts studenti, gan mūsu pašu Latvijas studenti. Tātad nebūtu šo ārvalsts studentu pienesuma Latvijas tautsaimniecībai, Rīgas Stradiņa universitātei. Šāds centrs mums šodien nebūtu. Par pašu studentu mācību maksu, starp citu runājot, kā jūs skatāties uz šo pagājušajā gadā, tas šķiet tika diskutēts, kurā fāzē tas palika par līdzmaksājumiem visiem studējošajiem, nevis budžeta vietu attiecīgu un maksas vietu saglabāšanu. Kā Stradiņa universitātes pieeja ir šai pieejamības veicināšanai caur budžeta vietu uzturēšanu? Mēs neredzam, ka tas būtu pienesums augstākai izglītībai. Protams, mākslīgi mēs saņemsim uz kaut kādu brīdi, kā es varētu teikt, kā medicīnā saka, cirkulējošo asins daudzumu. Ja? Parādīsies vairāk nauda, bet es domāju, faktiski ne no tā gala jāsāk domāt, kaut vai šie te studiju bāzes izcenojumi, ja viena studenta atrašanās, piemēram, budžeta vietā reāli maksā 2400 eiro, tad valsts mums sēdz tikai 1600 eiro. Un, piemēram, Rīgas Stradiņa universitāte ir sareiķinājusi, ka mēs strādājam zem pašu izmaksas, un realitātē mēs viena gada laikā, 23. Gada laikā, zaudēsim 8,4 miljonus tikai tāpēc, ka mums valsts nesamaksā šo pašizmaksu. Tad faktiski nav šīs budžeta vietas pilnībā nosaktas. Šīs budžeta vietas nav nosaktas, un tā ir vienkārši spēle. Tas nozīmē, ko pārņemt no labās kabatas, šos finanšu līdzeklus ielikt kreisā kabatā, un, protams, apgrūtināt mūsu studējošos. Starp citu, kāds ir jūsu komentārs par priekšlikumu par to, ka cilvēkiem, kas izgājuši, būs valsts aizsardzības dienestu, būs prioritāri, tā teikt, pirmā roka uz valsts apmaksātām studijām? Jā, mēs esam arī ļoti patriotiski augstskola, un mēs saprotam, aizsardzības dienestam ir jābūt, un ir jābūt arī kaut kādiem kompensācijas mehānismiem šiem jaunajiem cilvēkiem. Es saprotu, ka nevienu jau nevar uzņemt, piemēram, Rīgas Stradiņa universitātē bez attiecīgām zināšanām. Viņš var būt labs karavīrs, viņš var būt slikts karavīrs, vai vispār nebūt karavīrs, jābūt šai te zināšanu bāzei. Un šī zināšana bāze ir jāveido, tāpēc mēs nevarēsim paņemt tikai tāpēc, ka viņš ir sargājis savu dzimteni. Tas ir ļoti respektabli, bet es domāju, jābūt arī citiem tādiem kompensācijas mehānismiem. Pavisam īsti par zināšanu bāzi runājot, kādu jūs šobrīd redzat situāciju ar topošajiem jaunajiem studentiem, kas nāk pēc vidusskolas? Ir uzsvars uz to, ka jāstiprina STEM, jeb dabazinātņu priekšmeti, tā skaitā bioloģijas zināšanas jauniešiem un tam līdzīgi. Ko šobrīd Stradiņa redz? Mums ir OK, ar STEM viss ir OK, jo, piemēram, ķīmija, bioloģija, mums ir sagatavošanas kursi, gan garie kursi, gan īsie kursi, gan arī pirmajā kursā mums ir mentoringa programmas kolēģiem, lai uzlabotu šīs zināšanas. Tajā pašā laikā, ja mēs, piemēram, diskutējam par centrālo eksāmenu atzīmēm, tas arī nākot uz ģimnāzijām, ko mēs redzam? Mēs redzam, ka šīs atzīmes ir ļoti labas uz papīra, bet realitātē no mazākuma tautības skolām
atnāk bērni, kuri nespēja latviešu valodā sekot mācību saturam. Viņiem ir labs vērtējums. Tajā pašā laikā no farmācijas fakultātes šogad mums ir nācies atskaitīt 5 studējošos tikai tāpēc, ka viņi nesaprot latviešu valodā. Viņi atnāk ar labām atzīmēm. Tie ir jaunieši, kas ir dzimuši Tie ir jaunieši, Latvijā un kuri mācījušies. Ir mācījušies Latvijā. Tātad te ir vēlamais un esošais. Ja, un tas ir noteikti jāanalizē. Kāpēc tas tā ir? Konsolidācija būs pāris vārdos, līdzīgi kā ar Indriķu Mužinieku, kas ir runājuši Latvijas universitātes plāns fakultātes pārmainīt arī RSU kaut kas līdzīgs? Vai? Jā, un sadarbībā ar mūsu padomi, protams, konsolidācija būs visur. Es domāju, visās zinātnes universitātēs būs lielākā vai mazākā mērā. Konsolidācija ir jābūt jēgpilnai un loģiskai, un mēs pie tā šobrīd ļoti aktīvi strādājam. Jā. Nu, par to, gaidīsim ziņas par to. Plašāk, kad nāks aktualitātes šajā jomā. Vēlreiz sveicam ar šodien gaidāmo atkārtoto inaugurāciju. Vēlam sekmes darbā. Paldies. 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 Strādiņu universitātes rektors Aigars Petersons bija